Sijā Jēkabpils autobusu parks iesniegs vēl vienu sūdzību saistībā ar reģionālo pasažieru pārvadājumu konkursu, kas izsludināts par pārvadājumu pakalpojumiem uz nākamajiem 10 gadiem. Jāatgādina, ka autotransporta direkcijas lēmums satiksmes tīkla daļā jeb Lotē Jēkabpils Preiļa Līvāni izbeigt konkursu bez rezultātiem, neapstiprinot par uzvarētāju vienīgo pretendentu Jēkabpils autobusu parku, iepirkumu uzraudzības birojā septembrī tika atzīts par nepamatotu, un autotransporta direkcijai tika uzdots atkārtot izvērtēt Jēkabpils autobusu parka piedāvājumu. Tomēr autotransporta direkcija vēl pirms iepirkumu uzraudzības biroja lēmuma bija izsludinājusi atkārtotu konkursu par pasažieru pārvadājumiem Lotē, Jēkabpils, Preiļi, Līvāni. Atkārtotajā konkursā pieteikušies 7 pretendenti. Šobrīd konkursa piedāvājumi ir atvērti, bet rezultāti vēl nav paziņoti. Gan Jēkabpils autobusu parka, gan pilsētas pašvaldības vadība ir pārliecināta, ka autotransporta direkcijai vajadzēja ņemt vērā iepirkumu uzraudzības biroja norādījumus, nevis vērt vaļā jaunu konkursu. Mūsuprāt, un autobusu parka prāt, tas tika izdarīts nepareizi, ja atvērti iepirkumus nevajadzēja, pirms tika izskatīta sūdzība autobusu parks. Atkal ir pārsūdzējuši šo lēmumu, un tā kā būs IUB vēl viena sūdzība, jo mēs uzskatām, ka jaunu nevajadzēja vērt, bet novērst tās nepilnības, ko IUB lika autotransporta direkcijai, un mēs uzskatām, ka mūsu sadaļā mūs vajadzēja paziņot par uzvarētāju. Tā kā pārsūdzības izskatīšana var prasīt vairākus mēnešus, bet šī brīža pasažieru pārvadājumu līgums beidzas šī gada 31. decembrī, autotransporta direkcija ir izsludinājusi jaunu iepirkumu par pasažieru pārvadājumiem uz periodu no gada līdz pusotram. Tas tika darīts, lai neveidotos situācija, ka uz nākamā gada 1. janvāri neviens nav tiesīgs nodrošināt pasažieru pārvadājumus. Mazajā iepirkumā jau atvērti piedāvājumi, un Lotē Jēkabpils Preiļa Līvāne ir viens pretendents – Sijā Jēkabpils autobusu parks. Ja uzņēmums konkursā tiks atzīts par uzvarētāju, tad Jēkabpils autobusu parks vēl līdz 2022. Gada vidum būs tiesīgs veikt pasažieru pārvadājumus Jēkabpils Preiļu un Līvānu apkārtnē. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.